Re, viss ēters ir te! Gatavojamies sliktākajam, ceram uz labāko. Tā saka operatīvo dienestu darbinieki, kuri šodien piedalījās mācībās lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā Latraps. Tā teritorijai piešķirts paaugstināts bīstamības objekta status, kas dienestiem ļāva izspēlēt iespējami reālu scenāriju, iekļaujot bīstamu vielu noplūdi. Mācības vēroja Dāvids Freidenfelds. Mirkli pēc 10:00 rītā Latraps teritorijā sāk skanēt trauksmes signāls. Augu aizsardzības noaktivā ir spēcīgs sadūmojums, un pirmais notikuma vietā ierodas teritorijas apsargs, kurš zvana glābējiem. Šis ir mācības, kas uzņēmumā ir obligāts reizi 3 gados. No dažādiem operatīviem dienestiem ieradušies vairāki novērotāji, kas vērtē gan uzņēmuma darbinieku rīcību, gan glābšanas dienesta darbību. Līdz glābēju ierašanās brīdim uzņēmumam ir jāveic visu darbinieku evakuācija. Tiek saņemtas ziņas, ka kāds darbinieks atrodas degošajā noaktavā un korporatīvi darbinieki paši veic viņa glābšanu. Aptuveni 10 minūtes pēc trauksmes atskanēšanas degšanu cenšas ierobežot uzņēmuma darbinieks. Objekta darbinieki ir arī veikuši viena cietušā jau evakuāciju un sniedz viņiem arī pirmo palīdzību. Ir saņemta informācija, ka viens no darbiniekiem ir arī pazudis un atrodas trešā stāva augstumā uz šiem te cikloniem. Mācības scenārijas paredz, ka no glābējiem arvien nav neziņas. Reālos apstākļos pirmā brigāde būtu jau ieradusies. Scenārijā bija iestrādāta šī speciālā aizture, lai mūsu darbinieki ierastos nevis uzreiz pirmajās 5 minūtēs, ja tā varētu izteikties, bet gan ar ievērojumu laika aizkavi. Reālos apstākļos tik ātri ugunsdzēsēji atbraukt? Reālos apstākļos, principā, Elijas Postenis jāatrodas šeit uz vietas, tad tā būtu ierašanās 3 minūšu laikā. Tātad mēs jau arī dzirdam jau sirēnes, tātad Jelgavas glābēji jau būs ieradušies un tad arī uzsāksies mācības. Ierodas glābēji no Elējas, Bauskas, Dobeles un Jelgavas. Scenārijs paredz, ka degšana notiek 100 kvadrātmetru platībā un noliktavā atrodas arī eļļas, riepas, augu aizsardzības līdzekļi un viegli uzliesmojušu šķidrumu. Pēc aptuveni 1,5 stundas mācības scenārijs ir veiksmīgi izpildīts. Tika izveidota civilās aizsardzības komisija, kas lēma par bīstamo šķidrumu noplūdes norobežošanu aiz brudgrāvi. Veiksmīgi nocelts cilvēka manekens no graudu bunkura. Mācību mērķis ir izpildīts, bet, protams, mēs pamanījām arī dažas nianses, kuras jebkurā gadījumā arī ir uzlabojamas un pilnveidojamas. Piemēram? Tas varētu būt, teiksim, tādā sadarbībā, lai cilvēki neizlīstu atrastos vienkopos pie štāba. Tieši operatīvo dienestu savstarpējā sastrādāšanās ir galvenais mācību mērķis. Tāpēc piedalījās ne tikai ugunsdzēsības dienesta glābē, bet arī valsts vides dienests, Jelgavas civilās aizsardzības komisija un pašvaldības policija. Šī ir trešā reize, kad korporatīvā notiek šādas mācības. Mēs katru reizi izspēlējam citu scenāriju. Mēs paši izvēlamies un izdomājam, teiksim, to scenāriju noris, kas varētu būt tas sliktākais. Iepriekšējos gados mēs izspēlējām arī traktortehnikas degšanu, tas vairāk bija saistīts ar atrašanos tuvāk amonija nitrātam. Visos A kategorijas bīstamības objektos šādas mācības ir obligātas. Dāvids Frenfelds, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.